Vai gribi dzirdēt pasaku par naudas maciņu? Gribi? Labi, tad pastāstīšu. Reiz dzīvoja večuks un vecenīte. Vecenītei piederēja vista, bet vecītim gailis. Vista katru dienu dēja divas olas. Vecenīte no tām bija pēdusi, bet večukam kaut vienu būtu iedevusi. Cieta večuks un tomēr reiz ierunājās. Klausies, veča, tev kā diena tā dzīres. Iedo taču arī man kādu oliņu. Ļoti, ļoti kārojas. Bet vecīte bija ļoti skopa. Kā tād viņa teica, ja gribi oliņas, ņem un ieper savu gailīti, lai dēj olas, tad ar varēs ēst pilnu vēderu. Vecītis paklausīja vecītis padomam, noķēra gaili un sāka to slānīt. Vai nu dēj olas, teica večuks gailim, vai ar taisies kā tiec no mājas, nav ko par velti maizēst. Gailis izrāvās no rokām un devās prom, kur acis rāda. Iet pa ceļu, skatās, guļ naudas maciņš. Paķēra ar knābi maciņu, apgriezās un prom uz vecīšu būdu. Skatās, brauc pretī kungs ar kundzenēm. Kungs kā ieraudzīja gaili ar maku knābī, tā vairs acis nenovērš. Beidzot saka vedējam. Tūliņ nokāp un paskaties, ko īsti gailis nes knābī. Kučieris nolec no ratiem, noķēra gaili, atņēma maciņu un iedeva kungam. Kungs ilgi nedomājas, paņēma maku, ievāz kabatā un brauc tālāk. Bet gailim sāp sirds, skrien ratiem pakaļ un kliedz bez mitas. Kikerigū, adot gailim naudiņu! Kungs sadusmojās un braucot garām akai, pavēlēja vedējam. Iemet šo bezkaunīgo gaili akā. Vedējs tūliņ nolec no ratiem, noķēra gaili un iemet to akā. Gailītis skatās, nelaime klāt, ko nu lai dara. Sāka dzert ūdeni, dzēra, kamēr visu izdzēra. Izlaidās ārā un atkal dzenas pakaļ ratiem un kliedz. Kikerigū, adot gailim naudiņu! To ieraudzījis kungs nobrīnījās un teica. Ak, tu sīkstais gaili, es tev parādīšu. Pārbrauc mājās un pavēlēja ķēkšai gaili noķert, iemest krāsnī un aizbīdnim pielikt priekšā akmeni. Ķēkša gatavā ragana, kā kungs pavēlēja, tā izdarīja. Gailis saprot, atkal jauna bēda. Sāka augsto ūdeni, ko akā bija sadzēries, spļaut ārā. Uguns krāsnī apdzisa. Tad gailis ar kāju izsita aizbīdni un prom bija. Pielaidās pie kunga loga, piesita ar knābi un sāka atkal kliekt. Kikerigū, adot gailim maciņu! Ir gan posts ar šo brīnumaino gaili, teica kungs vēl vairāk saniknojies. Ej, vedēj, iemet gaili ganām pulkā, varbūt kāds niknas vērs ar to izreikināsies. Vedējs gaili tūliņ noķēra un iemeta ganām pulka vidū. Bet gailis tīri priecīgs, sāka aprīt govis, vēršus, steļus, kamēr viss ganām pulks bija pa galam. Gailis piebrieda, izauga kalna augstumā. Atkal atnāca pie kunga loga, izpleta spārnus, pat sauli aizēnoja un kliedza pilnā balsī. Kikerigū, adot gailim maku! Kungs ieraudzījis tādu briesmoni, vairs nezināja no bailēm, ko darīt, kur glābties. Domāja, līdz beidzot izdomāja. Ietupināšu viņu naudas pagrabā. Varbūt kāds naudas gabals kaklā iestrēks un gailis būs pa galam. Bet naudas šim kungam bija tik daudz, ka viņš pats skaita nezināja. Metās gailis naudu knābāt, visu līdz pēdējam notiesāja. Pēc tam izkļuva no pagraba un atkal pie kunga klāt. Tenu kungs redz, ka neko nevar darīt un atdeva maku. Gailis paņēma maciņu un priecīgs devās mājās. Kā ieraudzīja kunga mājputnu drosmīgo gaili, tā pameta savu veco saimnieku un devās tam visi līdz. Kungs noskuma, redzot, ka gailis visus putnus sev līdzi aizvedis. Bet gailis tik lepni soļoja uz mājām un putnu barstam līdzi. Gāja, līdz nokļuva pie vecīša mājas un sāka dziedāt. Kikerigū,
Tirigū! Vecītis saklausīja gaiļu balsi un kļuva priecīgs. Te, kur bijusi, kur ne, vecīti parādījās. Ieraudzīja un nu nezināja, ko no skaudības iesākt. Vecīt, vecīt, būtu iedevis vismaz vienu naudas gabaliņu. Un ko tu man teici, kad es tev vienu oliņu lūdzu, atbildēja večuks. Aizgāja sieviņa uz vistu kūti un sadabūja savu vistu un ņēmās bārt, kādēļ šī bagātība mājās nevairojot, jau grasījās iepērt. Bet vista garām vecītei ieleca ligzdā un tup. Stundu nenosēdēja, izskrēja pagalmā un ņemas kladzināt. Vecīte pieskrien, skatās un ko redz? Vista izdējusi mazu stikla krellīti. Vecīte nu saprata, ka tādā veidā vista izsmējusi viņas skopumu, bet tagad ar labu nakti.